Vēl līdz decembrim ir laiks pieteikties uz no jau trešo valsts aizsardzības dienesta iesaukumu. Pirmie divi tika nokomplektēti ar brīvprātīgajiem, bet tagad tas skaits jau aug. Tur ir vajadzīgi jau 450. Cik ir jau pieteikušies? Vēl divas nedēļas atlikušas. Uz doto momentu ir pieteikušies apmēram 170 brīvprātīgie. Ir notikusi atlase, daļa jau ir izgājuši medicīnisko pārbaudi, un viņi gatava uzsākt dienestu nākošā gada 19. jūlijā. Bet, spriežot pēc tā skaita līdz 1. decembrim, mums vajadzētu vismaz 1000, lai pusi varētu atlasīt, jo tāds ir atbiruma procents parasti. Acīm redzot, nāksies iedarbināt šī nejaušības principu atlases sistēmu. Nu, tad izskatās, ka no tā vairs nevarēs izvairīties. Pirmā loterija, jeb izloze būs. Vai jūs prognozējat, ka tomēr ka varētu atšķirties šo cilvēku motivāciju tagad, ka tie vairs nebūs tie, kas ir atnākuši paši pieteikties, bet gan izlozes rezultātā nonāks pie jums? Mēs darīsim visu, lai viņu motivācija tiktu pagriezta pozitīvajā virzienā un ka viņi varētu iekļauties mūsu dienesta vidē, tāpat kā šie te brīvprātīgie, kuri šodien dienā bruņotajos spēkos, un viņi ir atraduši savu vietu. Mēs viņus esam augsti novērtējuši tieši tāpat, kā 5 gada līguma noslēgošos pilnlaika karavīrus. Viņi piedalās tādās pašos vingrinājumus, pret viņiem mēs attiecamies tieši tāpat, kā pret pilnlaika karavīriem. Vēl vairāk var pateikt, kad viņi dodas kopā ar šiem karavīriem ārpus Latvijas un piedalās vingrinājumā, un izpildušos tie uzdevumus tikpat augstā līmenī, jo mēs esam viņus sagatavojuši un viņi ir motivēti. Gal galā tieši profesionālajie karavīri arī ir tas, kas mums ir ļoti nepieciešams. Jūs esat teicis, ka šogad ir pieteikušies vairāk, kas, protams, ir pozitīvi, bet pat ja šāda tendence ilgtermiņā saglabātos ar tādu pieaugumu, kāds ir šobrīd, vai ar to mums pietiek, vai tomēr ir jāmeklē vēl citi veidi, kā būtiski palielināt tieši profesionālo karavīru piesaistību? Ja šā tendence, ka šogad ir sasniegta, mēs esam uz doto momentu rekrutējuši 584 Latvijas pilsoņus, kas principā mēs panācām to līmeni, kas bija pirms Covid laika, kad mums apmēram 600 Latvijas pilsoņi tika iesaistīti bruņotajos spēkos. Tas ir ļoti labs skaits. Un ja vēl pieskaita tos, uz ko mēs ļoti ceram, kad no Valsts aizsardzības dienesta pabeigušiem karavīriem noslēgs 5 gadu līgumu, tad es domāju, ka es tā diezgan pozitīvi varu apgalvot, kad mēs sasniegsim to nosprausto mērķi, kad mums vajadzētu sasniegt 9000 pilnu laiku karavīrus. Cik jūs cerat no šiem pirmajiem iesaukumiem, cik varētu tiešām arī nosniegt? Būtu ļoti labi, ja kā 20% no viņiem paliktu dienestā. Šobrīd jau veicat pārunas, ir nojaušams? Regulāri mēs veicam pārunas, motivējam un piedāvājam dažādas izvēles, kas saistās ar gan iespēju darboties ar modernajām tehnoloģijām, izvēlēties spēku veidu un tā tālāk. Par to, ka jūs piedāvājat, es nešābos, bet vai ir jau nojaušams arī, vai tiešām varētu apmēram tā piektā daļa pieteikties? Spriežot pēc tām sarunām, ko karavīri paši sniedz tādās neformālā vidē, tad tas varētu izpildīties, bet paskatīsimies, kas būs pēc 11 mēnešu pabeigšanas.